visiem, kas šeit ir ieradušies, lai atbalstītu klātienē manu māsu. Gribu pateikt paldies arī tiem, kas savu viedokli ir izteikuši sociālajos tīklos. Paldies visiem, kas ir ar mani šajā grūtajā brīdī, kas atbalsta Kristīni. Kristīna ir mana vienīgā māsa, kuru es ļoti mīlu. Viņa ir mīloša māte diviem mazgadīgiem bērniem, kas šobrīd mātes siltumu nav izjūtuši vairāk kā gadu. Viņi visi trīs ir Latvijas pilsoņi. Es nekad nedomāju, ka mīlestība var tik traģiski beigties, pāriet tādā naidā un atriebībā. Un šobrīd mums ir tikai viena iespēja lūgt Dānijas karalisti ieklausīties mūsu lūgumos, aicināt viņu pārdomāt soli, ko viņi ir spēruši attiecībā pret citu Eiropas Savienības dalību valsts pilsoni. Lūdzam neizdot Kristīni tiesāšanai Dienvidāfrikai. Viņa nav ne noziedzniece, ne valsts nodevēja, ne narkomāne. Viņa ir māte, kas glāba savus bērnus. Un tāpēc es ļoti lūdzu, ka Dānija sadzirdēs mūs. Un paldies jums vēlreiz visiem, kas esat kopā ar mums šī brīdī. Paldies!